Re! Viss ēters ir te! Šajā nedēļas nogalē notiekošajā gaismas festivālā Brīnumzemē Siguldā novērota liela cilvēku drūzmēšanās. Festivāls notiek zaļajā režīmā, taču pēc organizatoru stāstītā cilvēki neievēro apmeklējumu laiku, kur norādījuši pērkot biļetes. Stāstā gaismas festivāla pārstāve Danuta Vareikaite. Vakardien viss lielāk tiešām bija rinda, jā, bet nu, rinda bija pārsvarā pasākuma sākumā no 6 līdz kādiem 7:30, jā, aptuveni. Pēc 7:30 vairs praktiski nekā nebija, jā. Problēma vakardien bija tāda, ka cilvēki iegādājas biļetes internetā, jā, uz vēlākiem laikiem, bet brauc tik un tā uz pašu sākumu uz 6, jā. Un tas sanāk, ka vakardien uz 6 stāvēja šeit ne tie cilvēki, kuriem reāli biļetes ir uz 6, gan tie, kuriem uz 7, uz 9 un tā tālāk. Jā, un tur bija tā problēma. Šodien mēs palielinājām arī kontrolieru skaitu, jā. Šodien paredzam, ka būs nedaudz mazāk cilvēku, palielinājām kontrolieru skaitu. Domāju, ka šodien tā kā nevajadzētu būt lielām rindām.